nav iespējas ietekmēt Izraelu, vai nav īstas vēlmes un gatavības to darīt, kā jūs teiktu? Es teiktu, ka starptautiskā sabiedrība ar vien vairāk un vairāk mēģina ietekmēt Izraelu. Dažādi... Sekmīgi ietekmēt, teiksim tā. Diplomātiski norādot, un ne tikai diplomātiski, tā publiskā komunikācija, kas tiek vērsta pret Izraels premjerministru Netanjahu, zinām arī starptautiskās krimināltiesas izdotais orderis, tas viss nav bijis pieteikami, lai atturētu. Un galvenais iemesls, kāpēc līdz šim tas nav noticis, ir tāpēc, ka ir spiediens no sabiedrības. Sabiedrība atcerās un joprojām tur to sirdī tas, kas notika 7. Oktobrī. Netanjahu pozīcijas ir jau vairāk kārt, mēs esam teikuši, ka ir sašķobījušas šo laiku, šo visu mēnešu laikā. Tajā pašā laikā tas, kas notiek, un šis spiediens no, gan no tiesām, gan no mūsu sabiedrotajiem, zināmā mērā šobrīd ir pat veicinājis vai konsolidējis ap sabiedrību ap premjerministru. Pirms divām nedēļām runāja par to, ka viņa dienas ir pavisam skaitītas tajā pašā laikā līdz ar tiesas orderi. Kaut kādā veidā sabiedrība ir konsolidējusies ap viņu, sakot, mēs nevaram pieņemt to, ka tiesa vienā līmenī noliek Netanjahu un Hamas līderi, ja, izdodot abiem orderi. Ja jūs pieminat šo ordeņa prasību, nu kā jūs prognozējat to praktisko attīstību? Tas ir tas, ko es teicu, ka tas prasīs vairākus mēnešus. Tas nav vienkārši. Turklāt, kādas būs tās praktiskās sekas, nu, man ir tiešām lielas šaubas. Tas ir viens. Otrais, es gribētu piebilst, ka tas, kas aug salīdzinoši Izraēlā, ir neapmierinātība Izraēlas armijas pārstāvju vidū par to, kas notiek. Taču tas nav, tā neapmierinātība nav tik liela, Lai tiešām strauji sašūpotu Netanjahu pozīcijas. No otras puses, protams, Netanjahu, zināmā mērā, viņam šis ir jautājums par noturēšanos pozīcijās. Ja? Daļa sabiedrības tiešām viņu atbalsta, vienlaikus ir daļa, kas ir, protams, ārkārtēji neapmierināta. Un plus vēl ir jāsaka, ka jā, tiešām Izraels sabiedrība, ņemot vērā Izraels sabiedrības specifiku, nespēja aizmirst, nespēja piedot un neaizmirstīs tos, kas joprojām ir gūstā, bet tai pašā laikā tas, ko var arī acīm redzami novērot, ir veids, kā šī valsts komunikācija tiek veidota, lai arī sabiedrība turpinātu atcerēties. Jā, bet, nu, droši vien arī nevar prasīt, lai viņi spētu aizmirst un piedot. Nē, protams, jā. No ASV puses tagad ir izskanējis, ka tā viņu noliktā robežas saistībā ar uzbrukumu Rafahai tā vēl nav pārkāpta, kas ir interesanti, ņemot vairāk iepriekš Joe Bidens vispār uzbrukumu potenciāli kā tādu Rafahai nosodīja un aicināja to neveikt. Vai tā ASV un Izraels attiecība dinamika tagad atkal nav pamainījusies tomēr pēc šī arestu ordera Netanjahu pēc vairāku valstu paziņojumiem par Palestīnas atzīšanu, vai ASV nav atkal stingrāk nostājusies Izraels pusē, jo vienbrīd jau bija nepieredzēta kritika no tuvākā sabiedrotā, tagad atkal izskatās citādi? Jā un nē. Šajā gadījumā kāda ir tad ASV pozīcija? Skaidrs, ka ASV ir bijis Izraels atbalstītājs jau vairākus desmit gadus. Noteikti būtisks elements, kāpēc Izraela ir spējusi pastāvēt līdz šim, starptautiski stiprinājis savas pozīcijas. Joe Bidens un kopumā viņa administrācija lielā mērā tiek asi kritizēta. Un tas ir viens no arī priekšvēlēšanu kampaņas lozungiem no republikāņu puses par kopumā ASV politiku. Tu jau saustrumos redzam, ka tur ir bijušas, es gribētu pat lietot vārdu, vairākas izgāšanās. Līdz ar to šobrīd pateikt, ka sarkanā līnija ir pārkāpta, līdz ar to nav atbalsts, kas tad ir nākamais solis? Vai mēs pilnībā dodam Izraelu, vai pilnībā pārtraucam kaut kādu veidu sadarbību un, zinām, mērā vēl vairāk iedragājam? Politiski viņš to nevar atļauties. Viņš to nevar atļauties ne politiski, ne ģeopolitiski, ne militāri, jo Izraela ir ļoti būtiska arī nodrošināt kontroli reģionā. Te, protams, vārdiem ir nozīme. Un tas, ko viņš bauda pirms tām, bija tieši, ka tā būtu sauzemes plaša mēroga operācija. Te vēl arī Netanjahu ir spēlējies ar šīm darbībām un neiet uz šo plaša mēroga pilnvērtīgu sauzemes operāciju, ko mēs, protams, nevaram izslēgt, ja nav nekādu panākumu, sekmīgumu attiecībā uz tiem, kas ir šobrīd gūstā. Jā, un es vēl gribētu šeit arī piebilst, ka tāpat arī ASV, tieši kā Martiņš teica, vēl ir
jārēģē arī uz Hamas un palestīniešu sabiedroto un atbalstītāju tuvajos austrumos retoriku. Tā skaitā mēs esam dzirdējuši Erdoganu, kurš saka, ka Hamas kaujinieki atrodas šobrīd Turcijā. Ja? Un tikko ir izskanējis Erdogana skaļa ļoti runa pret Izraelu. Un te ir jābūt šim mēģinājumam balansēt un skaidrs, ka ASV būs spiest reaģēt uz šāda veida izteikumiem.